Visos laikos Latgalē, Latvijas ezeru zemē, vārījuši senču dzērienu alu. Этот завод был построен там, в 1865 году, основан, вернее, да, то есть вот пивоваром Гурвичем. Инвесторами было принято решение построить полностью новый завод. Установка руководства там не количество, а качество, да, то есть вот продукции. Latgales alus ražotnē tiek kontrolēts katrs alus darīšanas etaps, lai nebūtu nekādu problēmu ar kvalitāti. Notiek sadarbība ar zemnieku saimniecībām, no kurām iepērk graudus, no kuriem ražo iesalu, tālāk veidojot alu. Šobrīd patērētāji tiek iepazīstināti ar jaunu šķirni – melnā pērle, kas ir kaut kas vidējs starp alu un vīnu. Rūpnīcā to tā arī sauc par vīna alu. Ražots pēc beļģu receptūras, kurā ir ne tikai apiņi, bet arī koriandrs, kas piedod šim alum īpašu aromātu un konsistenci. Tuvākajā laikā to varēsiet iegādāties lielākajos Maksima un Rimi veikalos. У нас два сорта светлого пива, да, то есть вот Латгале, как бы он более мягкий этот сорт, да, то есть у него очень большая питкость. То есть это продукт, которым можно прекрасно утолить жажду, там посидеть вот в компании дружно. Динабург там, он уже, это покрепче напиток, тоже светлое пиво. Да, то есть это уже для любителей, скажем, классического напитка пивного. И наша гордость Латгалы Тумши. Осенью проходил конкурс Baltic Beer Star. Это пиво получило золотую медаль. Самые высокие оценки независимого жюри. Latgales alus ražotāji sadarbojas ar restorāniem, arī paši nodarbojas ar izbraukumu tirdzniecību. Īpašs sadarbības partners ir portāls Bon Appetit, kura veidotāji izstrādā receptes, kurās tieši Latgales alus tiek piedāvāts kā sastāvdaļa mērcēm, salātiem un gaļasēdieniem. Plašāku informāciju meklējiet www.latgalus.com. Мы открыты к сотрудничеству и заинтересованы в новых партнерах.